Zinātniski runājot, tomāts ir auglis, taču lielākā daļa cilvēku tos uzskata par dārzeņiem to garšas dēļ un veidu, kādā tie tiek izmantot ēdiena gatavošanā. Īpaša mīlestība uz tomātu gadu gaitā izveidojusies skolotāja Regīnai Makovskai, kuras saimniecībā Kalsnavas pusē aug vairāk nekā 120 tomātu šķirnes. Vai tie 25 gadi, un tad, kad es vēl tikko sāku ar zemkopību nodarboties tā privāti ar zemkopību, tad man likās, nu tomāts, nu kā bez tomāta. Un tad arī viena šķirne, otra šķirne, treša. Nu, un par šiem gadiem ir ļoti daudz šķirņu pagājušas garām, un es viņas neesmu neņēmusi pretī, ne arī iemīlējusi. Un tās, kuras man jau ir izturējušas laika pārbaudi, tas ir manējās. Lai dalītos priekā par izaudzēto, parādot sabiedrībai, cik tomāts var būt dažāds un atšķirīgs, daļa no Jaunkalsnavas siltumnīcas ražas atceļojusi uz Medonas notpētniecības un mākslas muzeju. Mums ir bijis muzejā sēņu izstādes, mums ir bijušas ziedu izstādes, mēs lasam dabas muzejā rozes un gladiolus un tā tālāk, bet ja mani atmiņa neveļ, tad tomātu izstāde mums tiešām šajā gadā ir pirmo reizi un vispār tādā ilgākā laika periodā tās ir vairāk 80 tomātu šķirnes, kuras mēs varam katrs nākt tagad apskatīties, bet nevelti tā ir ekspresa izstāde. Izstāde, kas būs aktīva tikai 3-4 dienas un pēc tam ņemam nost, jo nu, tomāts ir svaiga lieta, ko mēs ilgi uzglabāt nevaram. Tautas gudrība izmantošana, noslēpumi lielākas ražas ieguvēja, izturīgāko šķirņu un saldāko augļu meklējumi. Tik daudz un dažādi jautājumi no klātesošajiem uzklausot Regīnas stāstu un pieredzi. Lielākā daļa šeit nav hibrīdā šķirnītes, viņas ir savākušās tik hibrīdās, no kurām var vākt sēkliņas. Un arī pavasaros ļoti daudzi pircēji prasa, vai drīkst vākt sēkliņas. Jā, tad, nu, tad godīgi atbildi ir pirmais nosacījums no hibrīdajiem, nē, no šiem te amatie tomātiem. Jā, protams, kad drīkst vākt un katrs var izaudzēt savu stādu. Arī uz palodzes izaug ļoti kvalitatīvi stādi un tikai nežēlot sevi darba ieguldījuma ziņā. Man patīk un interesē un es lasu un man arī padodas. Teikšu atklāti, bet patiesi stādus neaudzēju, tiešām iepērku no labus stādus, arī šeit no Regīnas. Nu, tā, ka tas ir interesanti un tas ir aizraujoši, kas no tā iznāks un ja vēl padodas. Pavasarī iestādi, tad un tas taču prieks skatīties, tā viņš uzziet, tā viņš ir noliecies, tad viņam tur kaut kas jāpalīdz, kāpēc tāds pleķis padomāt. Nu? Tas ir interesanti vienkārši. Katram jau savs cits tamborē, cits tomātu sauc. Man nav siltumnīca, bet man šogad bija 4 tomāti ārā. Un mana pieredze ir tāda, ka tomāti jāstāda starp ķirbjiem, jo tās ķirbju lapas lielās, viņas silda. Un tos visus augstos laikus, gandrīz sniegs bija, man tie tomāti izturēja. Svītrotā šokolāde, karāts un bobkats, rozavaja kapļa un cukura bizons. Tik netipiski, neierasti un brīžiem pat amizanti nosaukumi. Un katram auglim savs īpašais krāsojums, forma un garša. Un kā atzīst Regīna Makovska, jau nākamgad kolekciju papildinās vēl vairākas jaunas šķirnes. Tiesa vispirms tās tiks notestētas pašu siltumnīcā, vien tad dota iespēja iegādēt citiem. Tad, kad es notestēšu, zināšu, kas ir kas, un tad es tā varēšu droši stāstīt. Tā šķirnīt izskatās tāda, un man liekas, tas ir tas pelnējs nosacījums, kad pārdevējs tā brīvi var izstāstīt, jo viņš ir redzējis to stādu, viņš stāsta nevis tur tā, kā vajadzētu būt, bet kā ir manā siltumnīcā. Un ir reizēm tā, ka tajā siltumnīcā manā ir tā, un citā ir savādāk, un tas arī ir pareizi, jo ir mēslošana ir katram savādāk, mikroklimats ir katram savādāks. No maziem zirnīšiem līdz pat pamatīgam auglim, kurš kā atminas Regīna svēris pat vairāk nekā 800 gramus. Tiesa viņas mērķis neesot izaudzēt maksimāli lielākus tomātus, jo tad tie ir krietni mazākā skaitā. Pat svarīgākais esot krāsu, garšas un formu dažādā buķete, ko šoreiz ekspres izstādē Madonā tik lieliski paspilktina šeit izstādīties Zigmunda Šņores akvareļi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vīdzemes televīzija.